Re, viss ēters ir te! Nedēļas sākumā pirmdien aizturētā politiķe Baiba Broka, kā arī uzņēmēja Guntis Rāvis un Ivars Millers šodien atbrīvot no īslaicīgās aizturēšanas izolatora. Visi trīs pilnībā noliedz korupcijas apkarotāja aizdomas par iespējumu kukuļošanu ar mērķi ietekmēt Latvijas universitātes iepirkumu komisijas lēmumu. Skonto būs līdzīpašnieks Guntis Rāvis gan atzīst, ka aicinājusi sev daļēji piederošu uzņēmumu vadību ziedot Brokas vadītājai Biatlona federācijai, bet uzsver, ka tas darīts, lai atbalstītu sportistus. Un tam turpina sekot Aneta Bērtula. Visus trīs nedēļas sākuma aizturētos politiķi Baibu Broku, kā arī uzņēmējs Ivaru Milleru un Gunti Rāvi, korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs atzinis par aizdomās turētajiem krimināla procesā par iespējamu kukuļošanu. Jau ziņojām, ka knabi interesi piesaistījis Rāvim daļai piedrošu uzņēmumu CIA Roadex 2017. Gadā veikts 20 000 eiro ziedojums Latvijas Biatlona federācijai. Tas prezidenta ir Baiba Broka, kas vienlaikus kā Latvijas universitātes rektora vietniece, līdz šim vadījusi arī divas universitātes iepirkumu komisijas. Viena no tām atbildīga specifiski par Tornkalna akadēmiskā centra projektu. Tieši šobrīd šī komisija vērtē pretendentus konkursā par trešās kompleksa ēkas rakstumājas būvniecību. Starp pretendentiem ir arī Rāvim un Milleram piedrošais uzņēmums Skonto būve. Nacionālās apvienības politiķa Baiba Broka un uzņēmuma Skonto būve līdzīpašnieki Ivars Millers un Guntis Rāvis paši pirms vairāk nekā 10 gadiem celtajā policijas izolatorā pēc knabu aizturēšanas pavadītēju 2 pilnas diennaktis. Maksimālais īslaicīgās aizturēšanas laiks visiem beidzās šīs dienas vidū. Ja visi pēc 11:00 no rīta Čiekurkalnā ieradās Baibas Brokas advokāts. Vēl pēc stundas pie izolatora durvīm tika piebraukta mašīna un Broka pameta ieslodzījumu. Kā vērtēt knabi paustās aizdomas par jums? Nu, es šobrīd kategoriski noraidu visus savu izteiktos pārmetumus un neko vairāk es nevaru komentēt jums. Jūs neesat saņēmusi kukuli caur Biatlonu? Nē. Plašākus komentārus ne Broka, ne viņas advokāts nesniedza. Knabi aizdomas jums ir skaidrs? Man nav skaidrs. Drīz pēc Brokas aizbraukšanas policijas izolatorā Čiekurkalnā ieradās arī abu pārējo aizturēto Gunta Rāvja un Ivara Millera advokāti, un vēl pēc brīža pie ēkas durvīm piebrauktie auto signalizēja, ka drīzumā izolatoru pametīs arī Skonto būves līdzīpašnieki. Pirmais pa durvīm iznāca Ivars Millers. Kategoriski noliedz visas aizdomas. Skonto būve nav devusi kukuli. Es nevaru neko komentēt, es devu parakstu par neiespaušanu. Paldies. Krietni runīgāks izrādījās Guntis Rāvis. Absolūti nepamatots. Pirmkārt, Skonto būve nav neko devusi. Otrkārt, es palūdzu saviem kolēģiem un labām paziņām ziedot vienai sabiedriskajai sporta organizācijai. Broks kundz man uzrunāja vairākas reizes, viņam bija traģiska situācija, tur kāds nevar aizbraukt kaut kādu čempionātu. Un es uzprasīju kolēģiem, vai viņi var, viņi padomēja kaut kādu laiku un atrada iespēju, zinām, apmērā to arī izdarīt. Vai Skonto būve ir finālisti konkursā uz rakstumājas celtniecību? Es ceru, ka jā. Bet jūs neesat mēģinājuši iespaidot, lai tas lēmums būtu par labu jums? Ziniet, mēs tur neko nevaram iespaidot, jo speciāli izstrādāt formulu, kur nevar neviens ietekmēt. Tur liek iekšā cenas, viss tāds rādītājs un galā iznāk kaut kāds to punktu skaits, kurš tad ir labākais. Lai arī ilgākais restēm trīs aizdomās turētajiem vismaz izmeklēšanas laikā nebūs jāsēž viņiem piemēroti citi drošības līdzekļi. Bez procesa virzītāja atļaujas aizliegums pamest valsti, ir aizliegums tuvoties konkrētām personām. Pēc knabu teiktā Brokai papildus piemērots arī aizliegums ieņemt noteiktu amatu, bet jau vēstījām, ka Latvijas universitāte pēc Brokas aizturēšanas pati lēma viņu vismaz uz laiku atstādināt no rektora vietnieces pienākumu pildīšanas. Ivara Miller advokāts klientam noteikto drošības līdzekli jau pie izolatora nodēvēja par neadekvātu un solīja pārsūdzēt. Aneta Bērtulaine, Skupšs, Zintars Spriņģis, Latvijas televīzija.